Kontrole ir pabeigusi revīziju par ārpus ģimenes aprūpes sistēmas efektivitāti, un šodien mēs publiskojam revīzijas ziņojumu Atņemtā bērnība. Ik vienam bērnam ir tiesības izaugt ģimenē. Revīzijas secinājumi ir ļoti apjomīgi, un tos šodien prezentēs Valsts kontroles padomes locekle Inga Vārava. Un ņemot vērā revīzijas secinātā, kas kopumā sakrīt arī ar tiesībsargu biroja konstatējumiem, ka ārpus ģimenes aprūpes jomā ir nepieciešams nopietnas pārmaiņas. Preses konferencē piedalās arī tiesībsargu vietniece Ineta Piļāns kundze. Bet vispirms es dodu vārdu valsts kontrolierei Elitai Krūmiņas kundzei. Jā. Labdien visiem vēlreiz! Un jā, valsts kontrole pabeigusi revīziju par ārpus ģimenes aprūpes sistēmu. Un es domāju, ka vienai lielai daļai parasti asociācijas ar mūsu revīzijas ziņojumiem, jeb jomām, ir tādas, ka mēs tā bezkaislīgi skatāmies finanšu līdzekļu izlietojumu. Protams, ka arī šos jautājumus mēs skatāmies un skatīsimies arī turpmāk, bet šī revīzija bija īpaša ar to, ka mēs galveno uzmanību vērsām uz to, kā tad tiek īstenoti mūsu valstī realitāti tie, principi, tie normatīvi akti, kas kā prioritāti ir izvirzījuši bērnu. Un par to, ko mēs revīzijā redzējām, jau detalizētāk pastāstīs mani kolēģi, bet es gribu teikt, ka šie secinājumi ir tādi ļoti, ļoti skumji. Un tas, ko es vēl gribētu uzsvērt, nu, ir jau ļoti skaisti izveidot gan labus normatīvos aktus, gan arī izveidot sistēmu, kurai būtu jānodrošina šo normatīvu aktu ievērošanu, bet ja tas realitātē netiek nodrošināts, šeit būtisks jautājums ir atbildība, jo aiz katra šī lēmuma vai aiz katra šīs vienaldzības, kas ir bijusi attiecībā uz bērnu likteņiem, jau stāv konkrētas personas, stāv konkrēti cilvēki, kas nu vai nav rīkojušies vai rīkojušies, nu, ne bērni interesēs. Un līdz ar to tā ir arī joma, ko valsts kontrole aktualizē nepārtraukti. Tas ir jautājums par to, ka jāizvērto šo konkrēto personu rīcību, jāsaprot tie iemesli, kā tas var būt, ka šos jautājumus aktualizē valsts kontrole, bet tie nav bijuši atbildīgo institūciju, kā bērnu valsts inspekcijas vai bāriņtiesa vai sociālo dienestu redzeslokā. Es domāju, ka tas ir jautājums tiešām par to, vai katrs, kuram mūsu valstī ir uzticēta konkrēta pienākuma, kuriem ir nodrošināta šī profesionālā funkcija veikšana, tik tiešām dara to, kas viņai būtu jādara. Jo atbildība jau jāiestājas ne tikai par to, ko tu esi darījis, atbildībai jāiestājas arī par to, ko tu neesi darījis, ja tas tev būtu bijis jādara. Tas no manas puses viss, un tad jau tālāk lūkšu vārdu. Labdien, godātie klātesošie! Tātad pastāstīšu jums par valsts kontrolas veikto revīziju, kuru mēs veicām pagājušā gada laikā. Šogad būtībā mēs apkopojām revīzijas konstatējumus un rakstījām revīzijas ziņojumu. Šī revīzija ir veikta Labklājības ministrijā, Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijā, bāriņtiesās, sociālajos dienestos un bērnu namos. Šajā revīzijā mēs analizējām Labklājības ministrijas izstrādāto bērnu un ģimenes tiesību politiku un revīzijas pārbaudes veicām 16 bāriņtiesās, 11 sociālajos dienestos, 11 bērnu namos, izpētījām 73 ģimeņu lietas un redzējām 186 bērnu likteņus. Ja ģimenē ir problēmas, palīdzība jāsniedz pašvaldībām. Tomēr 79% pašvaldība pat nezin, cik ģimeņi ar bērniem dzīvo to teritorijās, nemaz nerunājot par to, ka tām būtu zināms, kurām ģimenēm ir nepieciešams atbalsts. Tāpēc bieži vien notiek tā, ka darbs pie sociālā riska ģimenēm tiek uzsākts tikai tad, kad jau ir apdraudēta bērnu veselība vai pat dzīvība. To, ka pašvaldībām nav informācijas par to tajās deklarētajiem bērniem, apliecina arī izglītības kvalitātes valsts dienesta dati. Pagājušajā mācību gadā skolās nebija reģistrēti vairāk kā 17 tūkstoši bērnu, bet vismaz par 1214 bērniem pašvaldībām vispār nebija zināms, kur šie bērni atrodas. To, ka Latvijā var pazust bērns un institūcijas par to neinteresējas, mēs konstatējām arī revīziju.
Piemēram, kādā bāriņtiesas redzeslokā bija māte, kurā jau bija atņemts aizgādības tiesības par 6 bērniem. No 2 bērniem tā jau bija attiekusies pati, tomēr mēs revīzijā pārbaudot iedzīvotāju reģistru datus redzam, ka viens bērns 5 gadu vecumā ar vien vēl ir mātes aizgādībā. Tāpēc lūdzām bāriņtiesu paskaidrot, kāds ir šī bērna liktenis. Bāriņties vairāk stundas informāciju meklēja, un tad mums paziņoja, ka jau pirms 4 gadiem māte ir paskaidrojusi bāriņtiesē, ka bērns uzreiz pēc dzimšanas ir ievietots glābējsilītē. Taču mūs šokē tas fakts, ka 5 gadus, lai gan iedzīvotāja reģistrā ir reģistrētas ziņas par bērnu, neviena institūcija nebija parinteresējusies, kas ar šo bērnu notiek. Arī gadījumos, kad ģimene jau ir nonākusi institūcija redzeslokā, bāriņties dažkārt vilcinās rīkoties. Esam konstatējuši vismaz 15 gadījumus, kad bāriņties nepamatoti kavējas pieņemt lēmumu par aizgādības tiesību pārtraukšanu bērnu vecākiem, lai gan par problēmām ģimene ir zināms jau ilgstoši. Piemēram, jau valsts kontrolieris šodien no rīta stāstīja par gadījumu, kur sociālais dienests un bāriņties ģimeni vēro 8 gadus, un bērnu no ģimenes izņem tikai pēc tam, kad jau ir notikusi seksuālā vardarbība. Citā gadījumā bērni no ģimenes tiek šķirti pa daļām pēc tam, kad vecāki kādu no bērniem aizmirst slimnīcā vai tam netiek nodrošināta nepieciešamā veselības aprūpe. Vairākas bāriņties šādu kavē attaisno ar tiesības ar gadziņu, ka bērnam ir jāaug ģimenē un ka ģimenes saglabāšana ir pats svarīgākais. Tomēr tiesības arkstē ir domājis ne jau tikai bioloģisko, bet gan jebkuru ģimeni. Un bērna atstāšana bioloģiskajā ģimenē nevar notikt, upurējot bērna intereses un tiesības uz pilnvērtīgu attīstību. Pēdējo 2 gadu laikā mēs redzam pozitīvu tendenci. Ārpus ģimenes aprūpa arvien vairāk tiek nodrošināta pie aizbildņa vai audžu ģimenē. Tomēr ir 2 bāriņtiesas, tā ir Garkalns un Talsu novads, kas bez vecāku gādības palikušos bērnus ar vienu ievieto bērnamā, nemeklējot bērnam ne aizbildu, ne audžu ģimeni. Arī pārējo bāriņtiesu darbā mēs konstatējām problēmas. Audžu ģimeņu meklēšana parasti apstājas tajā brīdī, tad, kad bāriņtiesa saprot, ka pašvaldības audžu ģimenēs nav brīvu vietu. Savukārt, potenciālo aizbildni bāriņtiesa parasti meklē bērnu tuvāko radnieku lokā. Tie ir vecvecāki, vecāku brāļi vai māsas. Un nemeklējot aizbildni starp bērnu tālākiem radiniekiem, kas iespējams var pārstāv citu sociālo slāni. Bāriņties ļoti reti izvērtē iespēju par bērnu aizbildni iecelt cilvēku, kas nav bērnu radinieks. Bet, ja bērnam netiek atrasts aizbildnis vai audžu ģimene, bērns nonāk bērnamā. Bet šeit arī bērnam izvēlē bieži vien prioritāte ir pašvaldības, nevis bērna intereses. Ja pašvaldībai nav savu bērnam vai tajā nav brīvu vieta, dažkārt bērni tiek ievietoti bērnamos, kas satrodas citos Latvijas novados tālu no bērna dzīves vietas. Piemēram, Liepājas bērni tiek ievietot Koknesas novada ģimenes krīzes centrā Dzeguzītes, tas ir vairāk kā 300 km attālumā. Vai arī bērnamā Mākoņkalns gandrīz 500 km attālumā. Lai tur nokļūtu no Liepājas, ar sabiedrisko transportu ceļā jāpavada 9 stundas. Revīzijā mēs konstatējām vēl vienu tendenci. Vienas ģimenes bērni var tikt šķirti un ievietot dažādos bērnamos, jo mazajiem bērniem bērnam finansē valsts, tāpēc bērni tiek ievietot kādā no 4 valsts sociālās aprūpes centriem, bet lielākie bērni pašvaldības bērnamā. Mēs konstatējām šādas gadījumus 12 ģimeņu lietās. Ja bāriņties ir pieņēmusi lēmumu par bērnu šķiršanu, sociālajam dienestam ir jāuzsāk darbs ar ģimeni, bet arī pašvaldībās nav pietiekami attīstīt šādi pakalpojumi, kas novērstu faktorus nepietiekamai bērnu aprūpē. Visās 119 pašvaldībās ir pieejami valsts nodrošinātie pakalpojumi, piemēram, psihologs, psihiatrs vai narkologs, bet tomēr tie ir nepietiekamā apjomā. Savukārt tādi būtiski pakalpojumi, kā nodarbības vecāku prasmju attīstīšanai, ģimenes asistents, kas palīdzētu vecākiem apgūt prasmes bērnu aprūpē, ir pieejams vien tikai 15 pašvaldībās. Ja sociālais dienests ģimenē nevar sniegt nepieciešamo atbalstu, tam nekavējoties ir jāinformē bāriņtiesa, kurai savukārt ir jāceļ prasība tiesā par aizgādības tiesību atņemšanu vecākiem. Tomēr revīzijā mēs konstatējam, ka gan sociālajie dienesti, gan bāriņtiesas vilcinās rīkoties.
Ja ģimene nav motivēta novērst savas problēmas un nesadarbojas ar sociālo dienestu, dažkārt dienestu aizmirst par to saulēcīgi informēt bāriņtiesu. Nu, piemēram, māte pēc aizgādības tiesību pārtraukšanas nevienu reizi nebija ieradusies sociālajā dienestā, bet dienests par to informē bāriņtiesu tikai pēc gada. Bet bāriņtiesa savukārt ietur nogaidošu pozīciju arī tad, ja no sociālā dienesta saņem ziņas, ka sadarbība ar ģimeni nenotiek. Dažkārt bāriņtiesa pat vienkārši aizmirst par savu pienākumu vismaz reizi gadā novērtēt, vai ģimenē ir zuduši iemesli aizgādības tiesību pārtraukšanai. Bet citos gadījumos vecākiem tiek vairāk kārt dot iespēju laboties, nenosakot konkrētas darbības un termiņus problēmu risināšanai. Piemēram, lai gan sociālais dienests divus gadus no vietas informē bāriņtiesu, ka nevar sniegt atzinumu par mātes spējām aprūpēt bērnu, jo māte nesadarbojas un nav zinājums, kur tā uzturās, bāriņtiesa prasīja par aizgādības tiesību atņemšanu tiesā iesniedz tikai 3 gadus vēlāk. Vai arī citā lietā bāriņtiesa vairāk kā 5 gadus neceļ prasību tiesā, lai gan vecāki uzreiz pēc bērna piedzimšanas no tā ir atteikušies un nav pārdomājuši. Vai arī tēvam, kurš atrodas apcietinājumā par smaga noziegumu izdarīšanu un par bērnu nav interesējies 9 gadus, netiek atņemts aizgādības tiesības. Un te ir jāsaka, kamēr bāriņtiesa un sociālā dienesta gaida, ka situācijas atrisināsies pašas no sevis, bērns ilgstoši atrodas ārpus ģimenes aprūpē bez konkrēta risinājuma un var sasniegt arī vecumu, kad viņš kļūst neinteresants potenciālajiem adoptētājiem, jo Latvijā cilvēki grib adoptēt bērns līdz 10 gadu vecumā. Bērnam noteikti ārpus ģimenes aprūpa arī reiz gadā ir jāpārbauda. Tomēr daudzos gadījumos esam konstatējuši, ka šī bāriņtiesa uzraudzība ir formāla, jo lielākoties tā aptver tikai bērns sadzīves apstākļu pārbaudu, vai mājoklis ir tīrs, vai bērnam ir gulta, skapis, ēdiens. Esam konstatējuši arī gadījumus, kad bāriņtiesa igadējā pārbaudē nav reaģējuši uz skolu vai uz citu bāriņtiesa norādītajām problēmām. Piemēram, skola bāriņtiesu 2 gadus pēc kārtas informē, ka audža ģimenē ievietota bērnu uzvedība ir pasliktinājusies, bērnam draud nesekmība, bērnam trūkst tuvas piesaistas personas un viņš dzīvo internātskolā, bet bāriņtiesu šos faktus nepārbaud, lai lemtu, vai audža ģimene bērnam ir atbilstoša. Revīzijā mēs apmeklējām 11 bērnu namus un tajos arī konstatējām virkni pārkāpumu. Nu, pirmkārt, jāsaka, ka bērnamos izstrādātie bērnu sociālās rehabilitācijas plāni bieži vien ir formāli, ietver tikai ikdienā veicamās darbības, tepat laikā bērnam netiek sniegti to vajadzībām nepieciešamie pakalpojumi. Piemēram, kāda bērna lietā bija norādīts, ka bērnam ir nepieciešams runas korekcija, nefrologa konsultācijas, pasākumu neirožu mazināšanai. Tomēr rehabilitācijas plānā, pamatojoties uz kuru arī ikdienā tiek īstenots bērnam nepieciešamais atbalsts, norādīt tikai pienākums bērnam mācīties saturīgi, pavadīt brīvo laiku un kontaktēties ar ģimeni. Tāpat bērnamos netiek ievērotas tiesības uz bērnu privātās dzīves un personas neaizskaramību. Piemēram, tualetes un dušas telpas nav slēdzams, lai gan bērnamā dzīvo gan zēna, gan meitenes vecumā no 11 līdz 20 gadiem. Bērniem par izdarītajiem administratīvajiem pārkāpumiem tiek piemēroti naudas sodi, un bērnam vadība pat veicina šādu sodu uzlikšanu, piemēram, ar bērnu smēķēšanu, tā cīnoties. Dažkārt arī bērnu izglītība nepamatot tiek organizēta ar dzīvošanu internātā. Pagājušajā mācību gadā internātos skolu dienesta viesnīcās un bērnu dārza diennakts grupās dzīvoja 21% bērnam bērnu, 11% no aizbildņu ģimenēm un 12% no audžu ģimenēm. Un mūs īpaši uztrauc, ka mazie bērni tiek ievietot bērnu dārza diennakts grupās. Pagājušajā gadā šādās grupās dzīvoja 5 bērni no bērnu namiem, 29 bērni no aizbildņu ģimenēm un 5 bērni no audžu ģimenēm. Bet visbūtiskākos pārkāpumus mēs konstatējām SIA bērnu oāze struktūra vienībā Mākoņkalns.
Šajā bērnamā mēs pārbaudes veicām 2018. gada novembrī un konstatējām, ka bērniem netiek nodrošināta atbilstoša izglītības ieguve, tiem nepieciešamie speciālisti pakalpojumi, iespēja saturīgi pavadīt brīvo laiku. Bērni klaiņo, nav ziņu, kur atrodas 4. Daļa no 28 bērniem, un bērnu uzvedību šiem bērnamā ir paredzēts mainīt ar iestādes pašas izstrādāto pāraudzināšanas programmu, kas nebija saskaņot ne ar vienu kompetento iestādi. Par visiem minētajiem pārkāpumiem mēs informējām Tiesību sargu biroju un labklājības ministriju, lūdzot uzsākt komplekso pārbaudi. Šāda pārbauda tika veikta decembrī, un tajā apstiprinājās visi mūsu norādītie pārkāpumi. Tāpēc bērni no šī bērnam tika izņemti, un bērnam mākoņkalns darbība tika pārtraukta 23. janvārī. Mūsuprāt, situācija bērnamā Mākoņkalns pierāda arī to, ka Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas darbs ir būtiski jāuzlabo. Divu gadu laikā inspekcija bija saņēmusi 21 sūdzību par bērnama darbu un bija veikusi tajā 7 pārbaudes, tomēr būtiskus pārkāpumus inspekcija nebija konstatējusi. Arī labklājības ministrija, mūsuprāt, nepietiekami pārauga Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas darbu. Inspekcija jau kopš 2017. Gada darbojas bez institūcijas darbības stratēģijas. Tajā ir vakants 10 no 19 inspektoru vietām, un 2017. un 2018. Gadā inspekcija strādā bez pastāvīga iestādes vadītāja. Jums uzraudzību, mūsuprāt, apgrūtina arī tas, ka mums nav valstī vienotas precīzas un aktuālas informācijas par ārpus ģimenes aprūpē ievietotiem bērniem. Šo informāciju paredzēts uzkrāt divās informācijas sistēmās, tas ir nepilngadīgo personu atbalsta informācijas sistēmā un iedzīvotāja reģistrā, taču bāriņties ļoti kūtri ievada tajā datus un arī neviena institūcija nav uzņēmusies kontroli pār to. Pēdējais, ko es gribēju šajā dienā vēl arī pastāstīt, ir tas, ka mūsu atbildīgās institūcijas arī nerūpējas par to, lai bērni, sasniedzot pilngadību, saņemtu palīdzību un atbalstu pastāvīgas dzīves uzsākšanai. Bāriņtiesis un bērnam uzskata, ka pēc pilngadības sasniegšanas tiem vairs nav jārūpējis par bez vecāku gādības palikušu bērnu. Savukārt sociālajie dienesti norāda, ka palīdzību var sniegt tad, ja bērns pie tiem ir vērsies ar iesniegumu. Un ten tomēr ir jāsaka, ka mūsuprāt bērniem, ir īpaši tiem, kas nāk no bērnam, bieži vien nav tādu prasmu un iemaņu, lai cīnītos par savām tiesībām. Tāpēc rezultātā bērni bieži vien saņem tikai ministru kabineta noteikumos paredzēto vienreizējo pabalstu, kas ir sadzīves priekšmetu iegādē, un ja bērns mācās, tad arī ikmēneša pabalsts sociālā nodrošinājuma pabalsta apmērā. Bet tāda nozīmīga atbalsta veidi, kā tiesības uz pašvaldības nodrošinātu dzīvojamo platību vai psihosociālais atbalsts pastāvīgas dzīves uzsākšanai bieži vien izpaliek, un līdz ar to atbalsta trūkuma dēļ bērns nereti atgriežas tajā sociālajā vidē, no kuras ir ticis šķirts. Šajā revīzijā mēs kopā sniedzām 22 ieteikumus, un pirmkārt uzskatām, ka būtiski ir jāuzlabo Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas darbs, panākot, ka tā ne tikai reaģē uz konkrētajiem gadījumiem vai sūdzībām, bet ka tā mērķtiecīgi analizē informāciju par visiem bāriņties pieņemtajiem lēmumiem un par visiem ārpus ģimenes aprūpē esošajiem bērniem. Jā, bet nobeigt tomēr es gribētu uz tā kā nedaudz pozitīvākas notas. Ļoti pozitīvi ir tas, ko mēs gribam uzsvērt, ir, ka pēdējos gados arvien mazāk mazie bērni nonāk bērnamos un tajos pavada arvien īsāku laiku. Tas noteikti arī ir tas sasniegums un situācija uzlabojas, un mūsuprāt situācija uzlabojas arī tāpēc, ka mūsu sabiedrība mainās. Šajā revīzijā mums bija iespēja tikties ar daudziem cilvēkiem, kuriem paties rūp šo bērnu liktenis. Tās ir audža māmas no audža ģimeņa apvienības Terēze, tas ir fonds Plecs, Zvannieku saime un ļoti daudz citi cilvēki, un tāpēc mēs ticam, ka šīs sabiedrības attieksmes maiņa liek sakustēties arī atbildīgajām institūcijām. Paldies!
Paldies, Vāros kundzei, paldies revīzijas grupai par šo darbu, un tagad es dodu vārdu tiesības sargu vietniecei Inetai Piļānas kundzei. Labdien! Patiesība sakot, ir satraucoši, ka šodien mēs runājam par lietām, kas jau gadiem ir izskanējušas no tiesības sarga mājas, par nopietniem un būtiskiem cilvēktiesību pārkāpumiem, bērnu tiesību pārkāpumiem, ārpus ģimenes aprūpē. Proti, valsts kontrole jau iezīmējusi, respektīvi, tās lietas, kuras ir jau tiesības sarga birojas jau sanāk bija norādījis, un proti tās būtu. Ir ilgstoša prakse konstatēta, ka bez vecāku gādības palikušiem bērniem kā primāro aprūpi izvēlas bāriņtiesas bērnu namus. Ļoti retos gadījumos, vai pareizāk sakot, nepietiekami tiek meklēti aizbildņi un auģu ģimenes. Ja arī meklē aizbildni, tad pārsvarā koncentrējas uz tuvākajiem radiniekiem, proti vecvecākiem, vecāku brāļiem vai māsām, bet necenšās meklēt radiniekus no tālākā pozīcijā. Netiek apzināti, respektīvi, māsas un brāļi un citi cilvēki. Bāriņtiesu un sociālā dienesta veiktā uzraudzība par aprūpi bērnu namā ir formāla un lielākoties uztver tikai sadzīves apstākļu pārbaudi. Mēs esam pat konstatējuši, ka nereti pat sociālajie dienesti informāciju iegūst no bērniem, sazinoties pa telefonu, proti noskaidrojot, kā viņiem labi klājas un neiedziļinoties ne bērna emocionālajā stāvoklī, nenoskaidrojot, proti par tādiem būtiskiem jautājumiem kā veselības aprūpe, izglītība, fiziskā un emocionālā labsajūta bērna. Ir pilnīgi skaidrs, ka valsts izveidotā ārpus ģimenes aprūpes joma netiek pienācīgi uzraudzīta un pārskatīta. Un teiks, kā apliecinājumu gribu minēt, jau tikko izskanējušo situāciju Mākoņkalnos, kas izgaismojās pagājušā gada nogalē un šī gada sākumā, proti, kad atbildīgās institūcijas pēc valsts kontroles atklājumiem un arī labklājības ministrijas un tiesības sarga biroja pārbaudes, kas tika veikta kompleksi, visi atzina, ka tiešām tiek konstatēti nopietni bērnu tiesību pārkāpumi. Institūcijas sanāca kopā un pieņēma lēmumu, ka konkrētā situācija steidzīgi ir jārisina un tika pieņemts lēmums pārtraukt bērnam darbību. Vienojās, ka visiem bērniņiem, proti tajā brīdī, kas bija 27 audzē, viņiem ir jānodrošina pienācīga psiholoģiskā aprūpe un atbilstoša rehabilitācija. Es domāju, šodien visiem būtu interesanti zināt, kas notiek šobrīd, proti 3 mēnešus, pēc konkrētā laika posma, kad konkrētā sanāksme bija. Tātad 4 pilngadīgie bērni jau ir aizgājuši savā dzīves ceļā, tas nozīmē, ka šiem 4 bērniem netika nodrošināta pienācīga valsts atbalsts, ne psiholoģiskā izpēte, ne arī atbilstoša rehabilitācija, tas nozīmē, ka viņi šobrīd tiek izmesti, tieksim tā, dzīves krastā ar tādām problēmām, iespējams, kādām viņi ienāca, un tas nozīmē to, ka viņiem šī, ņemot vairāk, ka viņiem netika sniegta šī attiecīgā palīdzība, viņu dzīves ceļi vistiešākajā veidā būs sarežģīti un nav izslēgts, ka viņu uzvedības problēmu dēļ arī var ciest vēl kādi citi bērni vai citi sabiedrības pārstāvi. 2 bērni, kas bija ievietoti uz vecāku iesniegumu pamatā, viņus vecāki ir paņēmuši, 7 bērni izvietoti savās pašvaldībās, savukārt 13 audzēkņi ir ievietoti atkal bērnu namos citas pašvaldības administratīvajā teritorijā. Proti tas nozīmē, ka tās rekomendācijas, kas tika sniegtas ilgstoši tiesības sarga birojiem, proti, ka nav pieļaujams, ka bērni tiek ievietoti citas pašvaldības teritorijā ļoti tālu no savas administratīvās dzīves vietas, kā rezultātā ir apgrūtināta vai nereti pat neiespējama, ja? Tad apvienošanās vai ģimenes apvienošanās un arī komunikācija ar saviem vecākiem, tas joprojām tiek turpināts. Un šajā situācijā, kas vēl ir svarīga, kas ir atzīmējams, tātad tika solīts, ka psiholoģiskā izpēta bērniem tiks nodrošināta tūlīt un nekavējoties, proti 2 nedēļu laikā. Ir pagājuši 3 mēneši un nevienam no šīm audzēkņiem pēc tiesības sarga biroja rīcībā esošās informācijas nekāda
atbilstoša palīdzība netika nodrošināta. Mēs cienījamie klātesoši gribu atzīmēt, ka te ir iesaistīts ļoti daudz atbildīgas valsts iestādes, par kurām mēs jau runājām. Tā ir Labklājības ministrija, tā ir Bērnu tiesība aizsardzības inspekcija. Ko vēl, kas vēl ir nepieciešams, lai šādā situācijā, kas patiešām ir krīzes situācija, ja mēs viens otram solam, bet pēc būtības neievērojam un nerespektējam, un arī tad pat sanāk tā, ka pat arī nevar paļauties uz konkrēto institūciju arī tad solījumiem, ja, un tā rezultātā tiek cieši bērni. Nu, šī situācija tiesībsargi ieskatā nekādā gadījumā neliecina par godprātīgu un cieņpilnu attieksmi, pret bērnu tiesību ievērošanu valstī. Kā jau es arī minēju, valstī ir neskaitāmas bērnu tiesību aizsardzības institūcijas, kurām ir pienākums rūpēties visaugstākajā mērā par bērnu tiesību ievērošanu, kā jau minēju, tā ir Labklājības ministrija, tā ir Valsts bērnu tiesību inspekcija, nešaubīgi tās arī ir bāriņtiesas. Un Bērnu tiesību aizsardzības inspekcija ir delegētas ļoti nozīmīgas funkcijas, proti nodrošināt normatīvo aktu ievērošanu visā valstī Bērnu tiesību aizsardzības jomā, kā arī rūpēties un raudzīties bāriņtiesu likumīgai darbībai. Un ko mēs redzam? Ko mēs redzam par bāriņtiesām? Bāriņtiesas, kas ir, kā zināms, ir pašvaldības izveidot aizbildnības un aizgādības iestāde, viņas finansē pašvaldības, pašvaldības nešaubīgi nosaka arī darbinieku skaitu, nosaka arī atalgojumu, kas iespējams var atsevišķās situācijās, vismaz tas ir mūsu tā kā pieņēmums, arī var ietekvēt lēmuma kvalitāti. Un mūsu novērojums ir sekojoši, ka pilnība atkarīga no pašvaldības ir pierādījusi, ka vienveidīga prakse, vienāda izpratne valstī par bērnu tiesību ievērošanu praktiski ir neiespējama. Un tas ir neiespējama vairāk apsvērumu dēļ. Pirmkārt, tā apsvērma dēļ, ka Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija jau ilgstoši nav nodrošinājuši atbilstošu metodiku, skaidru, saprotamu, caurskatāmu bāriņtiesām, proti par viņu dažādu veidu darbībām. Tas ir pirmais moments. Otrais moments ir tas, ka nešaubīgi bāriņtiesi ir ļoti daudz un nav iespējams izsekot viņu pilnīgi visiem pieņemtiem lēmumiem, un tas arī nebūtu pilnīgi pareizi katru lēmu pārbaudīt. Tas nozīmē jābūt arī tādām metodikām, kas savlaikus spētu identificēt riskus bāriņtiesu rīcību darbībā. Savlaikus, ja? Nevis tā, ka mēs pieļaujam, ka pārkāpums jau ir noticis un domājam tikai vienīgi par sodīšanu, bet ir jādomā arī par veidiem, kā mēs varētu noskaidrot, ja kādi ir tie riski. Proti, kā zināms, valstī ir pietiekami spēcīgi aizsardzības mehānismi un pietiekami nopietni tiesiskais regulējums ir sakārtots gadījumos, ja, piemēram, aizbildnis vai audžiģimene pienācīgi neievēro tad bērnu tiesību aprūpes jautājumus un tad seko zibenīga atbildība. Valstī šobrīd izveidojas tāda tiešām ļoti dīvaina situācija, ka bāriņtiesa darbinieki, proti amatpersonas, kuras pieņem juridiski saistošas lēmumus, kuri ļoti nopietni ietekmē bērnu dzīvi, vispār kopumā ģimenes dzīvi un privāto dzīvi, viņiem neseko nekāda praktiski atbildība, teiksim tāda nopietna uzraudzība. Nešaubīgi, tas ir dīvaini, ka tas izskan varbūt no tiesībsarga, teiksim, kā lai saka pozīcijas, ka atkal kārtējo reizi jādomā iespējams varbūt par atbildības arī noteikšanu bāriņtiesu, amatpersonā par to, ka viņas nereti pieņem pretiesiskus lēmumus, kas absolūti ir pretēji bērnu interesēm, bet nu mēs esam nonākuši līdz tam, ka arī par šādu pozīciju ir jādomā. Laiks ir parādījis, vai ne, ka nu ir pienācis laiks domāt par bāriņtiesu būtību pārskatīšanu viņu, kā arī par nosaukumu. Ka pašvaldības nespēja pilnētīgi pildīt savu delegētos uzdevumus, kādi tie ir noteikti ilgstošā laika periodā. Tādēļ aizbildnības un aizgādības iestādes ir jāreformē par valsts iestādēm. Tas veicinātu vienotu izpratni, vienotu praksi par bērnu tiesību ievērošanu valstī kopumā.
un kādi varētu būt risinājumi. Mēs esam pietiekami ilgi par to domājuši un sapratuši, ka beidzot ir jāskatās realitātei acīs. Mēs nevaram gadu no gada runāt par lietām, par vienām un tām pašām lietām, par nopietniem bērnu tiesību pārkāpumiem un saprast, ka vienkārši nu, netiek respektēti šie attiecīgi ieteikumi. Tas nozīmē, ja sistēma nedarbojas, ir jādomā par reformas maiņu, par sistēmas pārskatīšanu, kā rezultātā mēs piedāvājam, ka aizbildnības un aizgādības iestādes funkcijas, jeb bāriņtiesas, jāaizņem no pašvaldības funkciju klāstam un šo funkciju jānodot valstī. Iespējams, tā varētu būt Tieslietu ministrijam. Varētu rasties jautājums, kāpēc tā? Jo jau šobrīd aizbildnības un aizgādības iestādes pieņem juridiski saistošus lēmumus, kas ir ar nopietnām juridiskām sekām, kas pamatoti uz civillikuma ģimenes tiesību daļas tiesību normām un kas būtiski ierobežo cilvēktiesības. Proti, mēs runājam tiešām par lēmumiem, kas nopietni ierobežo cilvēktiesības, kas nopietni ierobežo bērnu tiesības un arī ģimenes dzīvi kopumā. Turklāt, Tieslietu ministrijas funkcijas ir izstrādāt, organizēt un koordinēt politiku, administrīvo krimināltiesību un civiltiesību jomā, tādējādi uzskatām, ka aizbildnības un aizgādības iestādes ir jānodot Tieslietu ministrijas pāraudzībām. Turklāt, mūsu ieskatā tas spētu efektīvāk nodrošināt arī metodisko vadību, jo jau šobrīd Tieslietu ministrija sniedz bāriņtiesām metodisko palīdzību mantojuma lietu kārtošanā un mantojuma aizsardzībā un citos jautājumus, kurus vēl pilda bāriņtiesas. Redziet, tie ir nākotnes priekšlikumi, kas, protams, nenotiks ne rīt, ne parīt. Ja? Tādējādi, ko šodien jau arī tiesības sargs televīzijā teicis, ka tas ir visas valdības uzdevums, visiem, respektīvi atbildīgajām ministrijām, ir jāsaprot, ka bērnu tiesības ir prioritātes tiesības. Tad mēs runājam par bērnu drošību, konkrēto bērnu drošību, kur jau ir nonākuši aiz nemīlestības, aiz tā likteņa, ko viņi ir piedzīvojuši ārpus ģimenes aprūpē, bet vienlaiks mums ir jādomā arī par bērniem, kas vēl nav nonākuši proti šajās iestādēs. Jo pēc būtības šie jautājumi ir komplicēti, ja mēs paskatāmies. Ja tie bērniņi, kuri savulaikus nav saņēmuši atbilstošu palīdzību, kuri savulaikuši nav saņēmuši atbilstošu sociālās uzvedības korekcijas, kuri ir cietuši fiziski un morāli, nešaubīgi. Mums ir jābūt gataviem, ka šie cilvēki, dzīvojot sabiedrībā nākotnē, viņi būs dusmīgi, viņi var būs nelaimīgi un viņi visticamāk kādam nodarīs pāri. Tādējādi pie šī jautājuma jāpieiet ārkārtīgi atbildīgi. Mēs vienkārši nevaram paļauties uz to un zaudēt katru Latvijas bērnu un pieļaut viņu ciešanas ilgtermiņā un pēc tam domājot, kad viņi nonāk atkal institūcijās, piemēram, ja, atļaušo šeit minēt, nonāk ieslodzījuma vietu pārvaldes, respektīvi pāraudzībā, cietumā, atsevišķās un tiešām galējās situācijās, kā valstī tad jādomā, kā mēs tagad parūpēsimies par viņu rehabilitāciju, sociālo, nu, visādām citām sociālām lietām. Tas ir pilnīgi absurdi, ja. Mēs neredzam sākumu, mēs tikai redzam galu, un tad tur mēs rosamies, jo tur ir neskaitāmas pēc tam starptautiskās institūcijas, kas kontrolē un kurā ir kaut kāda iespēja norādīt un teikt, un tad valsts rosās. Savukārt tūlītēja risinājuma, kas jau jādara šobrīd, vai ne, un kur jau pēc būtības jādara vakar, aizvakar un visu atlikušo laiku, nešaubīgi ir jāstiprina bērntiesība aizsardzības inspekcija, jo bez uzraudzības institūcijas tas nav iespējams, proti, ir jāpārskat arī normatīvo tiesību akti, kur ir jāpadomā, proti varbūt arī par atbildības noteikšanu bāriņtiesu, respektīvi priekšsādētājiem un citiem darbiniekiem, kas pieņem atbildīgus lēmumus par pārkāpumiem, kad tiek konstatēti nopietni, būtiski bērnu tiesību pārkāpumi. Visnotaļ, tas ir arī sirdsapziņas jautājums un arī vispār tiesiskuma un atbildības jautājums jebkuram pašvaldības darbiniekam, bāriņtiesu, tātad priekšsādētājiem, bāriņtiesu loceklam, sociālajiem darbiniekiem izprast un vienkārši reāli izprast situācijas un domāt par rīcībām un lietām, kāpēc viņi tā rīkojas. Jo, godīgi sakot, izlasot arī revīzijas komisijas ziņojumu atsevišķas situācijas, viņas ir prātam neaprakstāmas, kā vispār kaut ko tādu cilvēks, normāls domājošs cilvēks var pieļaut. Paldies par uzmanību. Jā, paldies. Valsts kontrolas un tiesības sargā
kopējais viedoklis ir apkopots arī publiskā paziņojumā, kas šodien tiek izplatīts sabiedrībai, tā skaitā arī jūs viņu tūlīt saņemsiet, un valsts kontrolas revīzijas ziņojuma un šī te kopējā paziņojuma pilns teksts ir pieejams arī valsts kontrolas mājaslapā, un mēs aicinām ar to arī jūs detalizēti iepazīties un arī mediju pārstāvjus un sabiedrību sakot līdz tam, lai situācija kādu raksturoja valsts kontroles revīzija un tiesības sargu birojas, lai šī situācija mainītos. Paldies runātājiem vēlreiz un tagad laiks jūsu jautājumiem. Šobrīd netika uzrunāts vēl tieslietu ministrs, jo valsts kontrolas ziņojums, kā mēs saprotam, viņš ir tikko nācis vēl klajā, un mēs domājam tā, ka jau šodiena šis brīdis jau apliecina to, kad ir jārīkojas, mums nav obligāti kādam ir jāraksta vai obligāti kāds ir jāpārliecina. Tiesības sarga uzdevums ir vērst uzmanības un norādīt ja, uz lietām, tūlītējām lietām, kuras ir jārisina. Es domāju, bet esmu pārliecināta, ka atbildīgās iestādes un šajā brīdī arī tieslietu ministrs pilnīgi noteikti šim jautājumam pievērsīs lielāko uzmanību. Es varētu arī papildināt, ka, protams, ka pēc mūsu revīzijas mēs arī informējam visas tās puses, kuras mēs uzskatām, ka būtu nepieciešams iesaistīties šī jautājuma risināšanā, un mēs esam arī izsiltījuši mūsu gan revīzijas ziņojumu, gan arī vēstuli, kur mēs informējam gan ministru prezidentu, gan prezidentu, gan arī visas attiecīgās iesaistītās puses. Lūdzu vēl jautājumi. Proporcionāli redzams un konstatējuši, jūs esat proporcionāli vairāk reģionālu nodos vai pilsētā. Mēs atrodams, ka pilsētā interneta tīkuļ bērni var pazūt. Nu, viņi vienkārši internetā pazūt, bet arī laukot Ja jūs domājat tieši to piemēru, ko es minēju par to, ka bija pazūtas bērns, tas nebija pilsētā. Bet vispār par problēmām. Nu, es atturētos to tā vērtēt. Ir jāsaprot arī, ka mēs savā revīzijā, atlasot šos te darījumus, šos te ģimeņu lietas, ko pārbaudīt, mēs arī veicām mērķtiecīgu analīzi. Mēs nevis izvēlējāmies šīs lietas pēc nejaušās izlases principa, bet gan pārbaudījām dažādu reģistru datus un raudzījāmies, lai mēs varētu atlasīt tādus gadījumus, kur mūsuprāt ir lielākās problēmas. Piemēram, mēs skatījāmies, kurās pašvaldībās nav sociālo pakalpojumu, lai palīdzētu ģimenēm. Mēs skatījāmies, kuras bāriņtiesas prioritāri lem par bērnu ievietošanu bērnu namos. Mēs vērtējām, kur ir šie bērni, kur ilgstoši netiek pieņemti lēmumi, kur bērni tiek mētāti no viena aprūpas veidu uz citu. Viņi nonāk auģu ģimenē, viņi nonāk bērnu namā, viņi atgriežas ģimenē un tad atkal, un tas ir šis ilgstošais. Tā kā mēs nevaram pateikt, ka tā ir viena pašvaldība, vai tā ir pilsētas vai lauku teritorija. Nē, nu, jāsaka tā, ka problēmas ir daudz, kur daudzās pašvaldībās un daudzās bāriņtiesās. Jā, jo problēmas tik konstatēts gan lielās pašvaldībās, gan arī mazākās. Tā kā tik tiešām šeit nevar pateikt, ka ir problēmas tikai kaut kur vienā lielā pilsētā vai vienā lielā pašvaldībā. Mēs šeit redzam no šo sistēmisko gan uzraudzības, gan kontrolas, gan ieinteresētības problēmu, nu, kas ir kopīgi, diemžēl, mūsu valstī. Šeit jūs varat redzēt kartē tās pašvaldības un bāriņties un bērnams, ko mēs apmeklējām revīzijas laikā. Jā, paldies. Vēl lūdzu jautājumi. Ja jautājumi nav, tad paldies jums par piedalīšanos un laiks individuālām intervijām. Paldies.